mums ir ļoti grūti pateikt, kura ir Latvijas un kura ir pasaules zinātne. Jo Latvijas zinātne tajās jomās, kur mums ir iestrādes, kur mums ir potenciāls un šī potenciāla realizācija ir augstā starptautiskā līmenī. Mūsu zinātnieki strādā starptautiskos kolektīvos. Ir pat grūti pateikt, vai šie pētījumi pieder Latvijai vai konkrētai universitātei vai pētniecības institūcijai, kur tie ir veikti, un izmanto tās zinātnes atziņas, kurām vairs nav iespējams noteikt tautību, jo tā ir starptautiska. Latvijas zinātne 21. Gadsimtā raksturo spēju strādāt starptautiskā vidē, bet, lai stātos pretī tās izaicinājumiem, jābūt ir atvērtiem, jādalās pieredzē un jāuzdrošinās ielūkoties tur, kur neviens vēl nav skatījies. Tīklošanās ir šobrīd absolūti neatņemama zinātnes sastāvdaļa, jo tas laiks, kad viena zinātnieku skola sasniedz izcilus rezultātus tajā vai citā jomā un strādāja tā vairāk vai mazāk individuāli un atrauti no citiem. Tie laiksen ir pagājuši. Šodien pat ir grūti novilkt robežas starp zinātnes nozerēm. Tie spilgtākie rezultāti parādās divu tādu vai vairāku tradicionālu zinātnes jomu saduras punktā. Jo visās šajās jomu, tradicionālo jomu sadurēs vienmēr nāk inovācijas, jauni rezultāti un jauni produkti, jaunas tehnoloģijas, jaunas metodes, kas ir nepieciešamas, lai katra mūsu nākamā paaudze dzīvot labāk kā mēs. Risinājums un praktiskus pielietojumus ir jāmeklē kā dabas un inženierzinātņu jomā, tā arī humanitāro un sociālo zinātņu pasaulē. Zinātne ir kļuvusi par, šauras sabiedrības daļas ekskluzīvu savas ziņkāres apmierināšanas jomu, bet par vistiešāko saskari ar mūsu tautsaimniecību, ar mūsu ekonomiku, ar mūsu dzīves līmeni. Es ceru, ka latviešu zinātnieki, neatkarīgi no tās vietas, kur viņi šobrīd pasaulē strādā, strādā Latvijai, mūsu tautai, kopējai pasaules zinātnei, un tas dos tādu kārtīgu grūdienu gan zinātnes popularizēšanā, gan arī zināšanu nozīmes pierādījumā mūsu jauniešiem. Lai skaidrotu, uzzinātu un iedvesmotu 4. Pasaules latviešu zinātnieku kongresu pulcēs kopā tos, kuri rada idejas ar tiem, kuri tās arī meklē, valsts un sabiedrības drošībai, labklājībai un izaugsmei. Es ļoti aicinu apmeklēt, interesēties, sekot līdzi, jo varbūt kāds tieši šajā kongresā no kāda no referātiem atradīs savu īsto tēmu, savu īsto interešu objektu un varbūt aizraušanos un darbu visai turpmākajai dzīvei. Zināt ir Latvijas dabā un to, ko mēs zinām, ar to mēs esam bagāti.